Re, viss ēters ir te! Liepājas universitātes students Sebastiāns Štāls aploks savā bakalaura darbā izveidojas ar mākslīgo intelektu darbināmu rokas protēzi, ko plāno patentēt un piedāvāt iegādāties cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaiver, kas nodarbojas arī ar protēžu izsniegšanu, par jaunu produktu parādīšanos pauž prieku. Tomēr uzsver, ja protēzes izmaksas pārsniegs valsts atvēlēto finansējumu, tad Latvijā to varēs atļauties visai mazs cilvēku skaits. Patreiz tas izstās pēc pārsarežģīti kafijas turētāji, bet nākotnē būs daudz vairāk, ko redzēt. Interese izstrādāt rokas protēzi Liepājas universitātes studentam Sebastianam radusies redzot nepieciešamību pēc tehniskajiem palīgu līdzekļiem radinieku lokā. Esošais piedāvājums šķitis nepilnīgs, tāpēc vairāk gadi veltīt pētot cilvēku muskultūru un iespējas kustināt protēzi nevis ar muskuļu spēku, bet mākslīgo intelektu. Pati roka komunicē ar cilvēku. Un tā ir kā konversācija starp cilvēku un roku, kur tad roka tā kā laika gaitā iepazīst šo cilvēku, un jo ilgāk viņi strādā kopā, jo precīzāk strādā arī pati roka. Vēl viena būtība visai sistēmai ir tas, ka viņi nedrīkst būt integrāli, tātad nav nepieciešama ķirurģiska iejaukšanās. Un tas ir bijis arī vislielākais izaicinājums, jo līdz šim viss efektīvākie risinājumi ir bijuši ķirurģiski iejaukšanos. Sebastians jau izstrādājis sensoru, kas nolasīs cilvēku ķermeņa valodu, kā arī protēzes sistēmas tās augtās smadzenes. Tomēr, lai panāktu plašākas kustību iespējas, vēl priekšā daudz darba. Studenta pētījums apmaksā Liepājas universitātes piešķirtie granti. Vēl papildus ir iespēja piedalīties Kurzemes inovāciju grantu konkursos, ko mūsu studenti arī ļoti veiksmīgi ir darījuši un ir iegūši diezgan nopietnu atbalstu gan materiālu iegādēji, gan savam darbam kā stipendijas, lai varētu veiksmīgi šos projektus realizēt. Pasniedzējs pauž pārliecību, ka topošā rokas protēze nonāks tirgū kā kvalitatīvs un pieprasīts produkts. Par jauna, moderna palīga līdzekļu parādīšanos priecājas arī Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaivari, tomēr pastāv bažas, vai protēzes ražošanas izmaksas nebūs tik augstas, ka arī tās cenas sasniegs vairākus tūkstošus eiro. Ja tas būtu valsts finansējuma ietvaros, ļoti forši, mēs tiešām priecātos, ka mēs varētu piedāvāt pacientiem kaut ko tādu. Ja tas, diemžēl, neiet uz finansējumu ietvaros, tad tas iekrīt tajā groziņā, kas vēl joprojām būs tik un tā grūti pieejams pacientiem. Šobrīd valsts apmaksā kosmētisku un ar muskuļu spēku darbinām protēžu iegādi. Kamēr Sebastiana viedās protēzes prototips vēl nav pilnībā pabeigts par ražošanas izmaksām un cenām runāt vēl esot pāragri. Tomēr tā kā valsts šogad palielinājas finansējumu tehnisko palīgu līdzekļu, tajā skaitā arī protēžu nodrošināšanai, tam sasniedzot 7,1 miljonu eiro, situācija studenti ieskatā varētu būt cerīga. Protēzi viņš plāno pabeigt patentēt un sākt pārdot tuvāko divu gadu laikā. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.